Bet drīz pajokosim. Jā, par ko mēs jokosim? Ai. Par daktarīšiem. Dzimtārīgs. Jā, par daktarīšiem. Un ne tikai. Mēs esam Rīgā. Raucam gar pieminīkli. Mēs raucam gar mūsu biblioteku. Biblioteka tik skaisti izskatās. Saulīte. Nu, ļoti smuka mūsu biblioteka, ļoti. Un Rīgā tāda satiksme šodien, no drausmas. Būs šausmas, busiņi pie busiņas.